Mazāk nekā procents no kopējā piespiedu nomas attiecībā esošo dzīvokļu skaita pieteikušies atpirkt zemi zem savām mājām. Tendence gan ir augoša un līdera saņemto pieteikumu ziņā ir Jelgava. Plašāk stāsta Zando Zobalode. Jelgavā ir aptuveni 600 daudzdzīvokļu ēku un no šīm 100 mājas ir zemes piespiedu nomas attiecībās. Un no šīm 100 ēkām vairāk nekā puse ir sākusi procesu, lai izbeigtu zemes piespiedu nomu. Jelgavniece Evita Pafrāte pārstāv vienu no daudzdzīvokļu namiem, kas uzsācis zemes izpirkšanas procesu. Tas ir pašā sākumā, tomēr lielākā daļa iedzīvotāji vienojusies, ka jātiek vaļā no ikgadējā piespiedu nomas maksājuma. Mājai uzkrājuma nav, neesam tik spēcīgi bagāti, lai mēs veidotu uzkrājumu. Noteikti, ka būs jāņem kredīts. Jā. Uz savas zemes būsim saimnieki. Šajā pašā zemes izpirkšanas procesā savu māju uzņēmies pārstāvēt arī Vladimirs. Viņš stāst, ka process aizņēmis 2 mēnešus. Tagad esot palicis tik vien kā pārkāpt pāri astei, lai zeme būtu iedzīvotāju īpašumā. Taču kaimiņu pārliecināšana esot bijusi grūta. Vairāki iedzīvotāji bija sašutuši, kāpēc vispār ir jāizpērk. Bet izpērkot zemi, mēs būsim īpašnieki savai zemi. Mēs varēsim, piemēram, piedalīties Jelgavas valsts pilsētas pašvaldības līdzfinansējuma pagalmu lapu iekārtošanai. Viņš stāsta, ka daļa neko nevēlējās mainīt par spīti tam, ka par piespiedu zemes nomu iedzīvotāji īpašniekam katru gadu maksāja 1700 eiro. Vladimirs lēš, ka 10 gadu laikā iedzīvotājiem pirkums būs atmaksājies. Kopējais maksājums zemes izpirkšanai no katra dzīvokļa varētu būt 400 līdz 800 eiro atkarībā no domājamās daļas. Vēl viens motivējošs faktors ir neziņa par to, kā zemes nomas maksa varētu augt nākotnē. Zeme jābūt kopā ar dzīvokļu, jo tad nākotnē neradīsies nekādas problēmas. Jo likumdošanas izmaiņas ir nepastāvīgas, var izmainīt gan par labu zemes īpašniekiem, gan par labu nomniekiem. Bet no šī gadījuma, ja valsts iedeva tādu iespēju, ir jāizmanto. Un tieši šo faktoru kā būtisku nosauc arī Jelgavas domas priekšsēdētāja vietnieks. Nu, es teikšu, ir pietiekami daudz risku jāatstās nekustīgajā. Jo nepaliks vairs tā, kā bija, izmaksas nepaliks tādas, kā bija. Ja grib tā dzīvot, nu, aizliek, neaizlieks, mēs iesakām. Kļūstiet par saimniekiem, pārņemiet visu, jo valsts rekur jums dod iespēju. Pašlaik valsts zemes dienas no pašvaldībām saņēmis 29 pieteikumus zemes izpirkšanai. Tas skar 570 dzīvokļu īpašniekus. Visvairāk pieteikumu nācis no Jelgavas. Tad seko Valmiera, Cēsis, Daugavpils un Saukrasti. Neviena pieteikuma nav no Rīgas, kur ir vislielākais skaits īpašumu, kas zemi nomā piespiedu kārtā. Zando Zobalodo, Speršavits, Latvijas televīzija.